Labas vakaras. Nu ko, uzminēsiet, kur es esmu? Jopčik, laikam var redzēt, kur es esmu. Jā, es esmu Klaipēdā. Rītā ir Baltijas jūras derbijs Lietuvā. Palanga pret Klaipēdu. Sen jau gribēju atbraukt pie Viktora. Redzēsim, kā viņam šeit klājās, ko viņš šeit vispār domā par lejušu futbolu. Kā viņš šeit uzņēma, kā viņš te dzīvo. Tā kā skatāmies, kā saka. Кейпритой сужис Паланга со Атланту. Скачес посаките. Пусть 3-0 Палангос наудил. Кодел Палангос. Ну, помотился. Эйгу не. Че тогда я Атланту посисек. И Венспели мне отвозился. И Венспели. Тайп. О, эйгу я. Тогда и Венспели. Три губа кайна. Герей. Бет не тур. Виктор. Sveiki! Mēs jau esam mājās. Skatoties, kā dzīvo mūsu treneri legionāri. Trīs stāvu māja. Maziņa. Maziņa? Iesim iekšā? Normāli tev tāda mājaņa. Cik maksā Lietuvā tāda? Vai izīrēt? Jā. Vai tu nezini, tev klubs īrē? Man īrē klubs. Bet es zinu, cik viņi maksā. No saki. 600 eiro. Normāli, nav dārgi. Tāds uzreiz jautājums. Dēls spēlē tavā komandā. Kopā dzīvojat? Nē. Kāpēc? Kāpēc? Viņš ir savus laiks jāpavada bez man pietiek Liepā, ja mēs taču tiekamies. A pa viņu? Tev nav bail, ka viņš šeit pilsētā viens? Nē, viņš centrā dzīvo. Redz, es dzīvo tur guļam rajonā. Viņš dzīvo centrā pašā, tā kā es domāju, viņam ir jautrāk bez manīm arī. Tā kā atbraucu vēlu, treneris man klāja gultu, tas ir līmenis. Jā, trener? Tā kā viesnīcā. Tā kā viesnīcā. Nu man kā Manchester United fanam gulēt tādā gultā. Viktor, nav tev kauns? Nē, izjūt, normāls komandas. Normāls komandas. Viktor, nu ne tik ātri. Ar labu nakti pasaka. Ar labu nakti arī tiekamies. Cikos? Kā tu gribēsi? Davai. Čau. Čau, Juri. Davai, ar labu nakti. Tāda sēdas ilgi gulēt. Viktors vēl guļ. Labrīt! Aiet! Kā gulējās? Fantastiski. Nu pastāsti plāns, kāds mums šodien vispārot. Ko tu spēles dienā dari? Dzer kafiju visu laiku. Dzer kafiju? Cik? Tas ir atkarīgi, cikos ir spēle. Uz sešos. Ja svešos oju, tad ir ļoti daudz. Un jo vairāk, jo tuvāk spēle nāks, jo viņas būs vairāk. Bet to, es domāju, tad dienas laikā pamanīsim. Sapratīs. Tagad paēdīsim brokastis, kafīnu, jā? Bet brokastis tradicionāls, tev zinu, oliņas saceps un tā kā. Jā, vispār tevi uzņēma. Zin kā, lejši, latvieši. Nu, ja pa uzņemšanu uzreiz, nu, spēlētē principā pievienojās par grupiņām, jo mums bija maz laika formēt to komandu. Bet es domāju, ka pieņemšana bija ļoti laba, un es domāju, ka es atradu ātru valodas reiz ar futbolistiem. Un ar priekšniecību arī. Fani? Fani arī, un viņi ir nākuši man klāt runāt, un es pats esmu daudz piegājis pēc tieši spēlēm jau. Ne stadionā, bet ārpus spēles. Viņi brauc līdzi un paprunājuši. Visi saprot, kāda jūs situācijā bijāt, bet rezultāti vienalga nav tie labākie. Bet ir sapratne, jā, gan no faniem, nu labi, no prezidenta. Tu teici, ka ir sapratne, ka ir brūti. No prezidenta viņi ir, jā, fani arī, viņi ir pacietīgi un viņi tic, ka viss uzlabosies. Nav nekāda tāda īpaša spiediena. Būs ar vien labāk. Nē, spiediena nav, un viņi teica, ka viņi ir atbalstījuši, un kad komanda ir vienalga spēles veidu ar otrā līgā, kurā vai kur braukājuši pa laukiem, un braukājuši līdzi, tā kā viņi teica. Un apsolīja, ka viņi darīs to arī tagad, neskaplēties kāds arī rezultāts. Cik kuriņi, Juri? Divus. Es redzu te, tu nedzīvo viens, jā?
Nē, nē. Kur ir? Bet viņš atbrauks šodien tikai atbrauks. Uz spēli? Atbrauks uz spēli, viņš gatavoja. Gatavoja. Tu ilgi strādāji gan virslīgā, gan grobiņā, pirmajā līgā. Ar ko atšķirās lietuviešu futbolisti no latviešu? Nu, es uzreiz par Lietuvas varbūt pašiem cilvēkiem tad varbūt vairāk. Es uzreiz, ko es pamanīju, viņi ir 100% viltīgāk nekā kā mēs, ja? Nekā mēs. Viņi apsteidz, man liekas, mums domāšanā viņi visu uztaisīs viltīgāk tik, lai viņiem ir labi un labi. Bet kaut gan viņi visu laiku saka, tas ir tā, kā mēs Latvijā sakam. Pastāties Lietuvā, tas ir forši, ceļu forši, Igaunijā, tas ir forši. Viņiem kaut kas? Viņi saka, ne, jūs esam mums priekšā. Un... Kur viņi saka, kur mēs esam priekšā? Kaut ko piemini? Nu... Vai kopumā? Nē, es pat ņem sportu, teiksim, futbolu, mēs runājam par futbolu. Tad viņi saka, tik un tā jums ir labāk, kaut un pa tiem stadioniem. Nu, diez vai? Diez vai ir... Šodien skaitās derbijs, vai ne? Vai mierīgi šeit pret to? Nu, viņš skaitās, jā, derbijs, jo, principā, visas komandas ir Taigalā. Jā, pats Atlantas, es domāju, klubs piedalās šogad, bet viņam licences tā kā nav iedot. Pagāk, kā viņš piedalās? Nu, te ir... Te atkal, ja teiksim, es domāju, ja mēs tiktu kaut kā nereāli uzreiz Eirokausos, tad es domāju, būtu kaut kādas problēmas. Bet, nu, tas viss saka saistīts ar to, kad pārņemšana un tie parādi, kamēr... Jā, nu, kamēr, federācija gāja, laikam, pretī, jā? Jā, federācija gāja pretī, un tas karte viss, tas futbolists tomēr atrastos ne jau vienā punktā, bet lai viņš būtu, un kaut kāda palīdzība bija, un es domāju, tas... Tas ir labi un... Nu, tad saki, ka lietuvieši ir naglāki, ja? Nu, viennozīmīgi, un tad, ja mēs pārējam treniņu procesā, jā. Tad, kas man izbrīdīja, viņi spēlē, teiksim, tuvu maksimāls, kas ir spēlē, ja trenējot. Vesaugsim, nu, grobiņu, teiksim, es ņemu līmeņus augstākos, ja, tad Liepāja, tad... Tomēr mēs, latvieši, esam mums kādam tur iestīst, tur drusciņi pa kājām. Viņš uzreiz jāsāk, ko tu man aiztiec? Un tad sāk tās pukstēšanas. Šeit no pirmās dienas redzēju, ka tas notiek un viens otru klapē. Tikai pat dažreiz treneri mierināt vajag, ja? Jā, viņi klapē, bet neviens nevienam nesaka vārdu. Klusē, bez konfliktiem? Bez konfliktiem viņi, teiksim, treniņu laikā klapē. Un, kas man pārsteidz no pirmās dienas, ko es redzēju, viņi beidzās treniņš. Bez treneriem, bet vēl kaut kā viņi iet droši. Savācās centrā un viens otram iedod pīles. Jā, tā kā pasakās katrs. Treniņa beigas. Jā, beigās pa treniņu un vienalga tas atkal ir, mēs ņemam pieredzējušākā mūsu, teiksim, spēlētāja Šernas vai no jaunāko. Nav nekādas atšķirības, viņi to uz laukumu vispār nerāk. Kad te dzīvoja basketbolis, kurš NBA spēlē, bet es neatceros uzvārdu, jā. Atsūtās, es profesionāli. Ja tu spēlētu, jā? Jā, lērdas vannas, viss tev pagrabā, tā kā te var vēl iekārtot kāds 4 cilvēks, 6. Hā! Biceps šogad? Jā, tu bijās. Jā, jā. Pēc Liepājas nebija škrobe, ka nebija nekādu citu piedāvājumu nopietnu un vajadzēja tajā grobiņā. Es negribu nevienu apbežot grobiņā, bet nu, pēc čempiona titula laikam ne to bija gaidījis, ka pirmajā līgā būs jāstrādā. Protams, uzreiz tev samalošu, kad... Jā, nebija škrobe. Jā, ka nebija. Nu, viņa iekšā tas visu bija un... Nu, tomēr... Pat Liepā, nu, tās ir manas mājas, un es nerunāju tikai pa mājām, es runāju, jā, es ņemam visu futbolu gadus, ko es esmu nospēlējis, un škrobīti pat nebija vairāk, kad nav piedāvājumu no citiem Latvijas klubiem. Ka Liepājā, jā? Jā, kad sanāca Liepājā, kad, nu, diemžēl es tam varētu teikt klubam, nu, nebija vajadzīgs. Nebija vajadzīgs, jā.
ja kaut kur nu, notiek, un mēs visi zinām, kas kā mums ir Latvija un kā notiek, ja tu, teiksim, nu, diez vai var nosaukt kaut kādu treneru, kurš ir Latvijā pastrādājis un nostrādājis termiņu kaut kādu vai laiku ar klubu, kad viņš pāriet kaut kur un citās. Tad tas nozīmē, ka viņš, nu, karjera ir beigusies, ja. Te ir tā mūsu specifika un ņemam nākošo punktu, nav treneris, kurš ir nostrādājis, teiksim, 3 gadus un vairāk. Nu, Starkovs tikai skontrolēja. Atkal mēs, tā tad mums ir, nu... Ar ko tas saistīts, kā domā? Nu, treneru darbs jau viņš jau uzreiz nav garš, tieši vienā. Čemodānam vienmēr jābūt. Čemodāni, jā, sēd jau, nepaklārā, ka jāmants. Nu, Latvijā ir citādāk nekā. Nezinu, citās valstīs, futbola valstīs. Treneris tas ir kaut kas respektabls. Nu, pie mums uz tā skatās tā. Nu, ir treneris, nav trenera. Nu, tā ir... Piekrīti? Es viennozīmīgi piekrītu, un tā ir... Mums ir Latvijā, tā ir... Teiksim, viens situācijas laika, kaut kāda tu esi treneris. Tā. Tālāk tu jau... Ja tev atlaiž, vai tu aizēji prom, diez vai kāds Latvijā pats ies prom. Tas nozīmē to, ka nu, 90 tur es nebaidīšos teikt procentos. Varbūt augstāk, ka tas nozīmē, ka... Vairāk tu virslīgas treneris diez vai būs, jā, tad... Nu, tu taču ceri vēl atgriezties virslīgā. Protams, bet tad tev ir jārāpjās atkal pašam. Nedrīksti, varbūt... Sēdēt, gaidīt. Pateikt, jā, es sēdēšu un gaidīšu, un nu, man tu līdz zvanīs pagad. Mēnesis paies, divi man pazinīs. Tā nenotiks. Nu, jūs paskatāties. Tas viss notiek, bet tā nav pēdējā reize, kamēr mēs šodien ģirbinies. Tas ir... Pastaigai, ja? Jā, tas ir. Mēs braucam ar Juriju pusdienās tagad. Es viņu apmānīju, ka es uzcepšu viņu mūliņus. Es apmānīju. Mānās, klausies, komanda ir pusdienas komanda, zini kā, spēles dienā? Vai jūs ne... Vai... Nē, kad mēs braucam izbraukumā, es saku, kamēr mēs nevaram minēt, tamēr mēs neēdīsim. Pareizi. Nu, manuprāt, manā uztvarē, ja tu saki, spēlētājs ir un ir treneris, trenerim vēl ir grūtāk nekā spēlētājiem. Ar to spiedienu, ar to visu, kad tu spēlētājs, tu atbildi pa sevi. Nu tā, rupji sakot. Spēlētājiem viss ir sagatavots, tu zini, tu atnāc uz treniņu, tev... Nav jādomā. Tev drēbes ir izmazgātas salikts, ja tev ir klubi, kur tev vēl uztājas brokasts, tu atnāc, tev tikai jānofotografē ir saraksts. Un tu zini, cikos treniņš, cikos pusdienas, cikos izbrauc autobusu uz spēli. Un vēl daudzreiz skavēja vienalga. Jā, un vēl tik un tā, jā, tā ir kas nokavē, kurš pazvanto piedoties. Jā, jā. Es tur aizturos, jā, tad trenerim vēl tas ir viss jāgatavo, kaut gan mēs runājam, kad ir arī, nu, menedžeri, jā, kas nodarbojas, bet tik un tā treneris, viņš visu to kontrolē. Paturprātā, jā, ir kontrolē, ir, tas ir tāpatās rakstīt pirms spēles protokolu. Nu, liekas, nu, trenerim viņš nav jāraksta. Tu vienalga pārbaudi, es pārbaudu, jo būs kļūda un... Tev kas, vienalga tevi. Vienalga treneri, jā, tu ņēmis priekšā. Tā kā šeit tev ir jābūt viss, jādzird ir viss, jādara ir viss, teiksim, varbūt, ja ne jādara, jāpārbauda. Tu, kad tu uzskati, ka tu izdarīji visu, kas tavo spēkos, un tevi kritiķi, zini, tie ir daudz kas cilvēki, kam visu laiku viss ir slikti. Kā tu to uztver vispār? Tu lasi, nelasi, es nezinu, nu, sporta centrā tur komentārus vai vēl kaut ko? Es teikšu tā, jā, ja, un saprotu to daudz cilvēki, kas saka, ka treneri, nu, kad viņi nelasi, teiksim, nu, es vienmēr pres, lasu. Komentārus nelasi, visi lasi. Visi lasi, visi, domā. Protams, ka lasi, un to, kad viņi mierina, vienkārši, tā kritika ir jāuzņem. Viņi ir jāuzņem, un citreiz, kad tu saki, ka tev no maliņas drusku, tu jūti, kad ir, tu taču neesi sev vienamies. Tu jau tā gribēji, lai labāk komandai darītu, bet tu saproti, ka, un ja nav rezultāts, tu saproti, ka kaut kas nav, un tu vēl vairāk gribi. Tu vēl vairāk, tas nozīmē tādu, tu mazāk guli, nu, tu vairāk domā, ja, ko mēs runājam. Futbolists atnāk, notrenējās pusotra stundiņa, vēl viņam uztais masāžu, trenerim netais masāžu. Nu, viņam uztais vēl masāžu un viņš aiziet paēdā. Treneris vēl paliek un tad vēl domā, skatās, ja, vai kas tev sanāca pat šodien tajā treniņā vai nesanāca un ko vajag izmest vispār ārā un aizmirst vai nu ko vajag uzlabot. Tad, tas viss un tā kritika, es uzskatu, viņi ir jāuzņem. Nu kā, ir spiediens Latvijā
kopumā, bet nu, nevar salīdzināt. Sakais, pieredzis pie Liepājas atkal, jā, un redzot tik un tā, jā. Tabuliņā tu esi zemāk, tas nav, jā, ja tu esi, tu, jā, kad, tieksim, strādājot Liepājā, un tu ej pa tabulas virsgalu, jā, un kad būs Kurzemes derbi, jā, un kad tev atnāk 3200 priekš Latvijas čempionātu, un tu... Nu, jā. Tā, tiešām Liepājā, jā, tu skaties uz laukumu, tad tu vienu brīdi pagriez galvu, kad tu eji uz to treniņu, kā es viņu sauc, suņu būdi, treniņu būdi. Jā, tur vienkārši tie tiesneši mums vēl ķēdeli, lai mēs taisās zonas netika. Un tad tu pagriez un tu saproti, ka tomēr tas futbols ir un viņš nav nomirs. Jā, un, tad tur tas tā ir specifika tāda Liepājā, nu, laikam viņi visur, bet saku pat tiem cilvēkiem, kad Liepājā viņi grib, lai spēlē Liepājnieki visi. Un lai tu uzvari, jā, smuki, lai un lai smuki spēlē, jā. Skatījos tavu statistiku, nu fantastiski vienkārši, par vairāk par 200 vārtiem un tā jūtami vairāk, esi iestis karjerā, bet es esmu tevi apstājīti, zini kur? Es zinu, es varu nojaust, ka tā ir... Jā, man ir divi goli Latvijas izlase. Un divreiz vairāk spēļu, kā tā? Nu, tu un es, nu es nevaru salīdzināt, bet kā tajā laikā... Bija tik spēcīgāka izlase, ka tu netiki, bet es vēlāk, nu, kaut cik tās te laikam, tas ir viens no aspektiem, jā, skaidrs, ka tā paudze un tā konkurence bija fantastiska. Isis no sastāvu Verpakovski diez vai kādam nu, labi, bet bija Rimkus, Blakus Kārļiks, Prokharenkovs. Un te ir atkal, ja mēs no trenera puses, jā. Tad Starkovs stils bija, kad viens bija garš, viens maziņš. Teiksim, pat nu, varbūt ne garš, jā, bet stiprs, nu, spēcīgs. Vitu. Teiksim, ņemsim Vitas, jā. Rimku nevar nosaukt par garu. Jā, viens spēcīgs, kurš cīnās, otrs, kurš aizmūk. Nu, populāra schēma jā, bija. Jā, un tātad tai schēmā nu, nekādīgi es neiederējos. Tikai Māra vietā. Jā, tikai Māra vietā. Nu, ir kaut kāda atkal tas vārds Škrobe. Uz eiro netiki tu. Škrobe, protams, ka Škrobe, nu tas ir, es domāju, viņi jebkuram būtu. Bija tikt jebkuram izredzes, bet nu, mēs saprotam, ka tad mums bija bāzes klubs, un ne es to izdomāju un tagad stāstu. Un, kad izlasē bija rezultāts, tātad treneris štābs, tur viss darīja pareizi. Un viņa, izvēlētie spēlētāji, viņi nes rezultātu, deva rezultātu un tātad, nu, kāds var būt pretenzijas. Klubs, kad un skaidrs, ka treneris vēlēsies paņemt vai dot iespēju savam spēlētājiem, ja tai laikā bija, ja tu atceries, Semjonovs atceries? Igors. Nu, mana vecumā, jā, piektā gada. Perspektīvas žēks. Ja mēs konkrēti runājam par manību, iedot kaut kādu iespēju paspēlēt tev vairāk, protams, kad devās spēlēt viņam vairāk iespēju. Bet klausies, tas taču normāli. Tu pats vakar man stāstīji par Janku, nu, ka bija izvēle starp Janku un citu spēlētāju. Nē, tā ir normāla situācija, jā. Un ja es arī, ja es būtu kluba treners un izlases treners un izlase dot rezultātu, tad nu, trenerim tu nevar piekasīties. Un mūsu valstī mēs saprotam, ka mums tās naudiņas nav. Un tas bija tie laiki, kad bija iespēja futbolistus pārdot. Jā, un uz viņiem skatījās drusku citādāk nekā tagad. Jā.
Kad mēģināji jebkuru un lai klubs, protams, savs, kurā tu strādā, lai nopelni kaut kādu naudiņu. Logiski. Stāsti pa bildi to, ko es atradu Google, kad liku iekšā tev tādu mati, tur smuki. Un man likās amizanta bildīte. Cik tev gadi? Atgriežoties pie bildes, nu, tā bilde, taisnības, tā bilde ir skatoties uz viņu un es domāju, kā es varēju tādu paciņu nesēt uz galvas. Es neatceros tev tādu paciņu. Bija, bet es pārvaru pastāstīt, kāpēc viņa bija. Tas notika tieši, kad mēs runājam pa izlases, kad Latvijas izlases atlases tajā ciklā uz Eiro sāk uzvarēt. Un es vienkārši apsolīju, ja būs uzvars, tad es negriezīšu matus, kamēr džekiem, mēs, jā, džekiem, kamēr mēs turēsimies tur. Un tad iedomājos, man divi gadi bija jāstaigā tādu paciņu uz galvas, un tās paciņas dēļ es pat netiku uz Eiropas čempionātu. Pat tas tu nepalīdzēji. Pat Eiropas čempionātā vismaz ieraudīt cilvēku tādu paciņu. Jā. Vienalga, es pat nespēlēju, bet ieraudīt viņu domā, ko kolorīts, kolorīts. Jā, jā. Vot, diemžēl es pazaudēju divus gadus, bet no ekonomē naudas friziet. No jā, tad neatceros tevi ar paciņu. Zini, kas man ar tevi uzreiz asociācija kāda, kad tu spēlē? Baltas zeķes. Saprot, bet katram ir apavī, vai nu getrs ir drusk kresnāks. Bet a, jā, vēl jaunās jā, getrs, vispār slīd. Tu pasūt sev apavus tādus, lai viņi tev būtu, nu, līdz, ja tu neesi nogriezis drusk nāgas, tad tev jau ir problēma, jā. Tātad tur katrs milimetrs, tās zeķes jau tu arī nevēl, tāpēc, ka viņas vienkārši balts, tu arī ir pievāga zeķes vai resnāks. Tagad vispār ir speciāls zeķes, jau tu maksā nenormālu naudu. Es to saprotu, vairāk par to, ka tajā laikā, manuprāt, tu biji, nu, man tā iespiedās atmiņā, ka tu biji viens no pirmajiem, kas bet tā sāk. Bet tas nebija uzreiz, nu, tāpēc, ka pižons, tas nē. Nē? Nē, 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 nē. Es, man tā likās tāds, tajā brīdī. Nē, es tāds, piezemēts cilvēks es varu būt. Nu. Jūs visi liepainieki tā sakat. Nu tiešām es... Pat vienalga Liepāja pati labākā pilsēta, futbols, viss, kas notiek par Liepāju. Tu jau viss zini. Tu jau viss zini un... Man kā kurzemnieku Čangalam skaušu. Bet tiešām viņi ir nu, fantastiski pilsēta un tur ir nu, viss iespējas, ja mēs ņemam infrastruktūru tieši futbolā. Tagad es domāju, vispār visos sporta veidos ir tenis hala, ir basketbola hala, ir vieglatlētikas hala, ir floorbola arī super grīdu. Nu, un kā vienmēr zin, kas ir lielākās problēmas, nu. Mēs apstāsimies uz futbola halos. Un tas ir, kāpēc nevarēja. Domā, tomēr, nebūs? Es domāju, ka ar valdības mūsējās valsts maiņām, un es domāju, ka to viss apstādinās. Nekāds, mēs ar tevi vēl piedzīvosim futbola uzplaukumu Latvijā. Zin kā, es citreiz uzspēlēju to nu, bingo, to, nu, nevis bingo, bet nu, to miljonus, kur vinnē. Loterija? Nu, loterija, jā. Tur zini, 50 miljonu. Nu, kāpēc nevinnē? Es tā mēs tālāk. Ejam. Es uzreiz es uzceltu halu. Vienkārši es... Vienkārši uzcelt. Turu pie vārda. Jā, tā kā, bet es ļoti reti viņu nopērku un es pagājušu nedēļu man veikalā strāvēju. Sievieti nopirka biļetes, es nopirkšu arī, kāpēc nevaru. Kā tu domā? Man, protams, man tas pats.